Ir svarīgi ne tikai vai tu izkāp no gultas, bet ir bezgalīgi svarīgi, un par to bija šodien vārds, ir bezgalīgi svarīgi, kā tu izkāp no gultas. Kā? Vai tu raugies ar drosmi un mieru pretī austošajai dienai? Kurš noteiks, kāda būs tava diena? Vai sajūtas, vakardienas pieredze, problēmas? Kurš noteiks, kāda būs man, kas būs rakstīts manās baltajās lapās šodien? Vāra pieder man, izvēle pieder man, tiesības pieder man. Es to nosaku. Tu to nosaku. Tu izvēlies, kāda būs tava diena. Tu izvēlies, ko tu gribi no šīs dienas. Tu izvēlies, kāds tu gribi būt šajā dienā. Mēs nevaram izmainīt visu apstākļus, bet mēs varam izmainīt sevi un to, kas notiek mūsos, un to, kā mēs reaģējam uz apstākļiem. Un tas ir bezgala daudz. Aleluja! Ņem iniciatīvu, sākot dienu. Hei, tu esi šeit? Ņem iniciatīvu. Mana diena, mana dāvana, nevienam neadošu. Jēzus ir kungs, šī ir brīnumaina diena, šī ir diena kopā ar to kungu. Ja vakar tas bija neiespējams, šodien tas ir iespējams, šī ir jauna žēlastības diena. Vakar es krītu un kļūdījos, šodien tas kungs man palīdzēs. Halleluja! Es šodien vēl vairāk mīlēšu, vēl vairāk un tā, no spožuma uz spožumu. Es nevalkos vienkārši ārā no gultas. Es ceļos ar visu savu iekšējo būtību pretī Dievam. Jauna diena. Halleluja. Tas kungs man kaut ko labu ir sagatavojis. Ja es nelietoju varu, vara tiek lietot no ienaidnieka puses pret mani. Ja es nenosaku, kas šai dienā būs, un es gaidu, ko diena nesīs, tad ienaidnieks var atnest lietas, ko tu negribi un kas tev nav vajadzīgs. Taisnais no ticības dzīvo, tad dzīvo ticībā un iesāc no paša rīta, iesāc dzīvot ticībā. Un tad gaidi uz Dievu dienā, gaidi uz viņu. Dievs nāk pretī tavu gaidu līmenī, tā ir ticība. Gaidi, lai viņš palīdz, lai viņš uzrunā, lai viņš atklājās. Halleluja! Un noteikti neatļauj vakardienai ietekmēt savu šodienu. Un šodien tu vari ietekmēt rītdienu. Un tā tu ej aizvien uz uzvarošāku nākotni un savu dzīvi.